Kā militāra apdraudējuma gadījumā informēt iedzīvotājus? Kā evakuēties, kur patvērties? Kur izmitināt cilvēkus, ja tādi ierodas no citurienes? Kur ņemt degvielu un kur pieejamas pārtikas rezerves un ūdens? Kā pašvaldība var palīdzēt nacionālajiem bruņotajiem spēkiem? Tā ir daļa no jautājumiem, uz kuriem nu jau no šī gada 1. Janvāra jābūt atbildēm visās pašvaldībās. Taču tā nav. 8 pašvaldības ar doto uzdevumu nav tikušas galā. Viena no tām – Līvāni, novads, kas atrodas mazāk nekā 100 km gan no Krievijas, gan Baltkrievijas. Pašvaldība atrunājas – darba daudz, cilvēku, kas to varētu izdarīt, maz. Mēs izstrādājam paši, nepiesaistot ar pakalpojumu, un tāpēc droši vien tas ir aizkavējies izstrādes pasākums. Varbūt mēs kļūdījāmies, bet mēs ceram, ka mums būs arī attiecīgi varbūt labāk zinot situāciju uz vietas, ka mēs varbūt arī paši to mēs spēsim izstrādāt atbilstošāk vajadzībām. Līdzīgi kā Līvānos civilās aizsardzības plāna, militārā apdraudējuma gadījumos vēl nav Cēsu, Gulbenes, Ogres, Preiļu, Salaspils, Saulkrast un Valkas pašvaldībās. Tur sola, ka plānu izstrādās, bet darbu iekavējuši dažādi apstākļi, tostarp neskaidrības, kam tur īsti jābūt, lai tam būtu praktiska jēga. Ogres novadā, kur šāds plāns būtu īpaši svarīgs stratēģisku objektu dēļ, tieši tos min kā kavēšanās iemeslu. Mēs pie tā strādājam citīgi. Mums ir gan lidlauks pie mums, gan arī HES. Un tie ir tādi divi lieli apdraudējumi, ar kuru sadarbībā veidojās šis plāns. Lielākā daļa pašvaldībai nav tādi militāri objekti, ar kuri kopā ar militāristiem, gan arī ar HES turētājiem un HES saimniekiem ir kopā jāizstrādā. Te ir tāds, mēs no savas puses ļoti laicīgi izdarījām savu darbu un tagad sadarbībā ar viņiem arī veiksim šo. Ogres novada vadītājs prognozēja, ka plānu varētu pabeigt vasaras beigās. Arī, piemēram, Valkā, kur situācija ietekmējusi politiskās vadības maiņa, plānu sola tuvāk rudenim. Līvānos savukārt darbu pabeigšot maija beigās. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā mudina nekavēties. Ja mēs varētu iejaukties viņu plānošanas procesā, tad es tiešām ceru, ka redz, ka nāk tuvumā tūlīt vasara, es ceru, ka līdz jūnijiem tiešām mums ir atsevišķi pašvaldības, kuras ir norādījuši, ka viņi ir pirmajā, jo pirmais ceturksnis jau tūlītās būs, un atsevišķi pašvaldības norādījuši, kad pirmā pusgada ieturos, bet citi nav konkrēti norādījuši tos attiecīgos termiņus. Mēs mēģināsim runāt un veicināt, lai šis process virzās uz priekšu. Turklāt pašvaldības varot konsultēties arī ar tām, kas darbu jau esot pabeigušas, un tā esot labā ziņa, ka to ir lielākā daļa, proti 30. Skarbāk vērtējumu par neizdarīto paušu par jomu atbildīgajā Saeimas komisijā. Ja nepildi likumu, tad droši vien cilvēki tiek sodīti. Ja ir jābūt līdz tādam un tādam laikam pašvaldībā izstrādātam šim militārajiem pielikumam, tad tā ir atbildība tieši civilās aizsardzības komisijai, kas ir šajā pašvaldībā. Tas ir tiešām, tas nav patīkami, ka tas nav izstrādāts, bet es arī apzinos, ka tas ir pietiekoši sarežģīti, ja vēlās izstrādāt tiešām jēgpilnu šo plānu. Par pašvaldībām atbildīgajā ministrijā normatīvajos aktos noteikto termiņu neievērošanu varētu vērtēt, bet no konkrētības pagaidām atturas vien atzīst, ka pašvaldībām termiņi ir saistoši. Pārraudzības ietros tas nonākt varbūt arī uz vides aizsardzības un attīstības ministrijas lokā, bet tad būtu šī situācija vairāk jāsaprot, kas ir bijuši par iemesliem. Jo skaidrs ir tas, ka plānam ir jābūt, un tā kavēšanās, ieviešanas kavēšanās izstrādes kavēšanās, jā, paldies, izstrādes kavēšanās ir tātad kavē arī nākošos plānā iesaistīto pušu rīcību. Tur, kur šis darbs pabeigts, atzīst, ka tas nav bijis vienkārši, pat ir cita veida krīžu pieredze, kā piemēram Jēkabpilī plūdu gadījumā. Ir diezgan daudz būtisku atšķirību šajās rīcībās, kādas rīcības būtu militāra iebrukuma gadījumā. Un svarīgākās atšķirības ir tajā, kad ar mērogu, tas mērogs var atšķirties, evakuējamo cilvēku skaits varētu atšķirties, un ierasts mums ir, kad zemes sardze mūsu vietējais 56. nodrošinājuma bataljons nāk mums palīgā šādās krīzēs, bet militāra iebrukuma gadījumā mums būtu pašvaldībai jādomā, kā mēs varam palīdzēt.
Lielākais izaicinājums, ko min pašvaldības, ir iedzīvotāju apzīmļošana. Kā to darīt? Šī plāna sadaļa iedzīvotājiem nebūs pilnībā pieejama pirms apdraudējuma. Tai likumā noteikts ierobežots pieejamības status un pašvaldībās to akceptē. Pie šādu krīžu modelēšanas, manuprāt, nav liederīgi jau iepriekš paziņot, kur ir tās pulcēšanās vietas. Un tā, par tādām lietām, manuprāt, nebūtu pirms tam jārunā, jo, kā redzam, Ukrainas pieredze, tas ir mērķis Krieviem, lai radītu pēc iespējas lielāku paniku un haosu. Latvijas pašvaldības savienībā, vērtējot kopainu, gan secina, ka arī pabeigtie plāni vēl nenozīmē iespējami labāko gatavību apdraudējumam. Nu, pats galvenais jautājums ir, cik šāda veida plāni X stundas gadījumā ir noderīgi. Un tas ir tas jautājums, kas mums neliek miera, jo no tiem 14 punktiem, ja nemaldos, vismaz 6 tādi, kas pašvaldību funkcijās neietups nemaz. Un tad mēs nodarbojamies ar tādām aptaujām par mednieku kolektīviem, par farmaceitiem, par ģimenes ārstiem, kas starp citu neiekļojas nevienā struktūrā. Ģimenes ārsts šajā situācijā ir brīvmākslinieks, viņš nekam nepakļaujas. Un X stundā mēs pat nezinām, ko viņš darīs. Vienlaikus esot jāceļ arī civilās aizsardzības komisija profesionalitāte. Visi ir izdomājuši, ka cilvēks aizsardzības komisija ir kaut kāda liela iestāde, kurā tur valgot līdz zobiem cilvēki strādā. Tur rezultāts ir, ka tas ir vērs un lietved. Nav tur nekādas citas struktūras. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā gan skaidro, ka tieši tādēļ ir domātas mācības kopā ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un citiem iesaistītajiem, kurās plānus pārbauda. Un arī vietvarām ik pa laikam plānos ierakstīties būtu jāpārbauda un jāmodelē praksē, lai saprastu, kas var darboties un kas nē. Tas mērķis ir šo plānu pārbaudīt katru gadu. Un, ja, protams, ir iespēja un komisija var sanākt arī biežāk kopā, ļoti labs risinājums. Pieņemsim, šajā mirklī es zinu, ka ir uzrunāta no citas nozares, no kultūras ministrijas puses un Nacionālā arhīva puses, kurā tiek runāts ar atsevišķām pašvaldībām, lai izspēlētu mācības, kā šādos apdraudējumos, teiksim, kultūra vēsturisko mantojumu, kas ir kustāms mantojums, kādā veidā viņu glābt vai evakuēt no apdraudētās teritorijas. Un šādi ir ļoti, ļoti daudz jautājumu. Līdz ar to, esot arī skaidrs, ka šie plāni būs jāaktualizē katru gadu, un pat ja šobrīd kaut kas nav līdz galam skaidrs, to var atrisināt, regulāri plānus atjaunojot.